Lauksaimniecības nozarei samilzušas ļoti lielas problēmas, tās draud izvērsties bankrotos. Valsts atbalsta iespējas ir izsmaltas, tādēļ gadījumā, ja netiks saņemts Eiropas Savienības ārkārtas atbalsts, Latvijas lauksaimnieki varētu rīkot protesta akcijas. Tā šodien notikušajā biedrības zemnieku saimu kongresā atzina tās vadība, kas cerēja no zemkopības ministra un citām amatpersonām sagaidīt arī kādus solījumus situācijas uzlabošanai. Vai zemnieku cerības attaisnojās, aizzinās stāstīts Kirmante Balčūte, kas turpina sekot šim tematam un šajā brīdī mums pievienojas tiešraidē. Labvakar! Labvakar! Piena lopkopi ir izteikuši vairākus priekšlikumus un lūgumus, kā viņiem varētu palīdzēt tikt ārā no krīzes bedres. Dažu no tiem šodien notikušajā kongresā zemkopības ministrijas pārstāvji solīja ņemt vērā. Piemēram, tiks domāts par cilsdarbu maksājumu dubultošanu. Savukārt Eiropas līmenī gaidāma atbilde par to, lai saņemušajiem Eiropas atbalstu piena ražotājiem tomēr būtu iespēja pārorientēties uz vairāk ienesīgiem lauksaimniekiem. Veidiem, ko vēl varētu darīt, lai celtu šobrīd kritiski zemu piena iepirkumu cenu. Eiropas kolēģi par latviešiem brīnās. Viņi nesaprot, kā piena ražotāji var tik ilgi izdzīvot pie tik zemas iepirkumu cenas, kas ilgstoši ir zem pašizmaksas, bet pašlaik nokritusies līdz 20 eiro centiem par kilogramu. Tas ir par 8 centiem mazāk nekā vidēji Eiropā. Tas ir noticis uz cilvēku rēķina, uz ģimeņu rēķina un arī uz zināmā mērā arī uz lopu rēķina, jo ir samazināts viss, ko var samazināt, izmaksas optimizētas, bet netiek veidoti uzkrājumi. Tas, protams, liela atkarība no banku sektora. Tas ir tas, kā līdz šim mēs esam izdzīvojuši. Lauksaimnieki ar nepacietību gaida pirmdienas Eiropas lauksaimniecības ministru padomes sēdes iznākumu. Latvijas piena ražotāji vēstuli Eirokomisāram ir lūguši dažāda veida palīdzību. Ir jābūt konkrētam, skaidram risinājumam, lai zin, kā tālāk rīkoties. Vai būs tāds atbalsts, vai būs intervence, vai cenu pieliks lielāku intervencei, nepieliks un tā tālāk un tā tālāk. Ka nevar būt, ka mēs atkal domāsim vēl mēnesi, divus un vairāk domāsim. Kā tas beigsies, pastāstīšu pēc pirmdienas. Lai uzceltu piena cenu, vajag sakārtot tirgu, kurš pašlaik ir pārāk sadrumstalots. Šādu risinājumu iesaka ekonomisti. Tūkstoši mazu saimniecību un vairāk nekā 30 pārstrādes uzņēmumi. Tas Latvijai esot par daudz. Piena cenu tur lejā kaut kādā veidā to ietekmē lietuvieši, jo lietuvieši ir liels pārstrādātājs. Un lietuvieši nosaka piena cenu savā teritorijā un tas atsaucās uz Latviju, jo Lietuvas faktors piena iepirkumā ir ļoti jūtams un arī tā Latvijas sadrumstalotā piena ražošana. Savukārt pārstrādes uzņēmumi norāda uz cenu kritumu piena produkcijai. Piemēram, sīra cena jau samazinājās divreiz. Mēs esam tā kā iesprostos starp dzirnakmiņiem, saprotot to, ka zemniekiem šī piena pašizmaksa ir tāda, kāda viņa ir, un viņi jau ilgstoši strādā zem šīs pašizmaksas. Tomēr arī mūsu situācija ir, ka mēs ar savu piena cenu, kura patiesība sakot, mums ir virs vidējās Latvijā, mēs maksājam nedaudz vairāk kā vidēji Latvijā, mēs visu laiku skrienam no muguras tai siera cenai. Gan piena ražotājiem, gan pārstrādātajiem būtu vieglāk, ja atvertos Krievijas tirgus. Eiropas lauksaimnieku organizācija aicina Eiropas Savienību atsākt sarunas par atsevišķiem piena produktiem. Mēs aktīvi strādājam pie tā, lai atvērtu Krievijas tirgu. Pašlaik notiek sarunas ar mūsu ārlietu ministriju par iespējām apusēji mazināt sankcijas. Mēs cenšamies izdarīt uz ministru spiedienu. Atkarībā no tā, kādi lēmumi tiks pieņemti Eiropas Savienības ministru padomē, gan Latvijas, gan Eiropas lauksaimnieki lems par iespējamām protesta akcijām. Piena ražotāji gan cer, ka līdz protesta akcijām nenonāks, tikmēr ekonomisti jau brīdina, ka problēmu ēna sāk vilkties arī par graudkopības nozari. Prognozē, ka graudu iepirkumu cena varētu samazināties par trešdaļu, un tad Latvijā būs vēl viena problemātiska nozare. Tieši tāpēc ir ļoti svarīgi, lai Eiropas Savienībā tiktu izstrādāta kopēja ilgspējīga palīdzības stratēģija zemniekiem krīzes situācijās. Daina? Jā, paldies, Kirmante. Tātad šodien zemnieku saimes kongresā spriest par lauksaimnieku problēmu.